pulkstens ir bez 15:07. Es esmu izgājusi no mājām. Es biju plānojusi iet 7. Es šodien eju uz Spatnet ezeru. Tur mēs satiksimies vairāk cilvēki. Tur būs slidošana. Es gribu arī to ezeru redzēt, kā tur izskatās. Līdz tur neaiziet ir 13 km un apmēram 450 augstuma metri. Tāpēc es eju laicīgi, jo es noteikti pa ceļam gribēšu kaut ko paskatīties un pafočēt. Un vai nav baigi jāsteidzās. Tagad jau cilvēki braukā, tāpēc vajag bukturīt un vesti. Jo pirms tam es biju šeit iznākusi ārā Ziemeļu blāzmu bildēt. Bija skaisti, bija pa visām debesīm. Tad vajadzēja nākt atrast kaut kādu labu skatu punktu. Tad es te pagāju pa šo ceļu. Te ir tā osta. Vakar ostā iebrauca buru laiva. Un tā man bija viens no objektiem, bildējot Ziemeļu blāzmu. Un, protams, tur linga pāri fjordam. Esmu jau gandrīz pie Eidsdāles, kad atcerējos, ka es neesmu paņēmis līdzi garu objektīvu. Tā kā būs jāiztiek bez. Prāms jau kursē, tad es šoreiz iešu uz otru pusi. Te ir Eidsdāles veikals. Man ceļš ir tur, Gērangers virzienā. Kļūst jau nedaudz gaišāks. Tālumā kalnos sāk mazliet atspīdēt rīta blāzma. Te ir tāds serpentīniņš ar vienu līkumu, kas aiziet augstāk kalnā. Tālāk būs vēl viens. Esmu uzkāpusi pa otro serpentīnu. Saule lec pēc apmēram 20 minūtēm. Tur var redzēt fjordu otru krastu, tur prāmis iet pāri šobrīd. Un mans ceļš ved tālāk uz ezeru, vēl joprojām uz augšu. Ir pilnībā aizsalis dambis. Kādu laiku bija silti, gāju bez džempera. Tagad esmu uzkāpusi augstāk. Man liekas, es tikko pārgāju pāri augstākajiem punktam šajā ceļā. Palika vēsis, jo tagad te no dienvidiem pūš vējš, nav stiprs, bet tomēr ir arī augstāk, ir mazliet vēsāk. Uzlikt džemperu apakaļ.
Te ir benzīna tanks. Vietējais visaugstākajā vietā starp Geirangeru un Eidsdālu. Lejām spicēm jau spīd saules gaisma, bet tagad nevar baigi labi redzēt. Bet es drīz arī tur ap līkumu apiešu un tad es kaut ko vēl redzēšu. Esmu pie ezera. Izskatās citādāk nekā pēc bildēm man bija radies iespējas. Bet tāpēc ir labi redzēt uz vietas. Te ir kastīte un kladīte, kur var ierakstīties. Šī ir Fjord Coworking Place. Te var vēl ofisiņu mazie, kur strādāt. Tur ir skats pa logu uz saulaina tāli. Bulciņas iepasētas, virtuļi un maizītes. Tur aiz kalniem ir saule. Man telefons nomira. Beidzās baterija, vai kas, nezinu. Augstums droši vien nepatika. Ieliku siltumā pie teroristu vestes. Tad te ir zīmīti, ka esot kaut kāds skatu punkts 500 metru augstumā. Tas ir drusciņi augstāk nekā ezers. Jāuziet, jāpaskatās. Zīme rāda, ka it kā tur jāiet. Te ir zīmīti puļķītes ar tām krāsām, ka man jāsako, un te kaut kas ir gājis un slēpojis. Tā kā laikam jau tur kaut kur ir. Un saule sāk spīdēt cauri uz kokiem, mazliet sniegā. Steju pa tādu meža taku. Bišķiņ viņi tikai var redzēt, tā kāds ir gājis. Ārā jau spīd saule. Augšā pēc man vēl kādu gabaliņu jāiet. Bet tas esmu pareizajā virzienā. Es jau, protams, atkal esmu malacīts. Es atkal izdomāju, es taču iešu pa ceļu, bet tam būs ezers. Un es paņēmu rādzes. Un es nepaņēmu, piemēram, dzelkšņus. Te es tagad kāpju, te noderētu. Man jau likās, ka es aizgāju kaut kur nepareizi, jo tur bija tikai briežu pēdas, un cilvēku pēdas ne. Bet es atradu, te ir zīmīti, te ir skats uz vienu pusi, un tur tālāk ir zīmīti, tur var skatu uz otru pusi dabūt. Lūk, tādu skatu var dabūt no augšas. Saule jau dažās vietās ir drusciņi iespīdējusi. Un saule tieši izlīda.
Čībais, droši vien Prieda, Červāne. Ļoti uzskatāmi. Šito pusi vairāk koki priekšā un krūmi. Koki laikam. Te izskatās, ka te brieži bija kāpuši skatīties. Te arī ir kastīte, un zīmols nebija nobūzis, varēja ierakstīties. Saule iet aiz kalna, un es eju gar ezeru krastu, dzenos pakaļ gaismai mazliet. Nokāp lejā, kamēr vēl bišķiņi ir saule uz ezera. Nokāpu uz ezeru. Te bija kaut kādas ragaviņu pēdas, izskatījās pietiekami uzticami. Saule vēl drusciņi ir, bet drīz jau arī te pazudīs. Un vēl drusciņi ir laiks. Un te ir, protams, šūpoles. Te ir par to, ka šobrīd vēl svarīgāk nekā iepriekš vajag apstāties. Nu, protams, ir jāpašūpojās. Citādāk nevar.